Esiet sveicināti vēlreiz. Nu, re, jūs arī pagavāt droši vien vismaz piecelties un atpūtināt kājas, ja tā drīkst teikt, bet mēs esam gatavi šo iedvesmas dienu noslēgt ar patiešām tādu īsu kopsavilku. Mēs pat nesauktu diskusiju, bet drīzāk sarunu. Un šeit man līdzās uz mūsu šīsdienas skatuves ir vairākas runātājas, kuras jūs abās sesijās esat redzējuši. Tā ir Dina Suhanova, Gunda Glaiviņa un Renāte Lagzdiņa. Un man būtībā tiešām ir viens jautājums. Es varbūt esmu gan bijis vienīgais, kurš ir bijis pilnīgi. Abu sesiju klausīšanās un skatīšanās režīmā līdz, bet kas varbūt no tā, ko jūs šodien sadzirdējāt, nu, tik lielā mērā sabalsojas ar nu, tādu šī laikmeta garu vai to, kas ir aktuāls. Un es nerunāju tikai par vietradu, bet arī par izglītību, kā par nu, ļoti plašu konceptu, par ko mēs runājam, ko jūs vienkārši paņemtu līdz, kā nevien eksperti katrs savā jomā, bet vienkārši tajā ziņapmaiņa vai vēstījuma apmaiņas formātā, kāds mums šodien bija, kas ir tas, kas ir paņemams līdz, kas jums ir tā kā iekritis aiz auss, ja tā drīkst teikt. Dina, varbūt es sāku tad ar jums. Mm. Nu, tāpēc, lai būtu jaukta secība. Jā, labi. Jā, ļoti, ļoti interesanta diena. Es dzirdēju pār druskai no katras no lekcijām, no uzstāšanām. Man laikam tā kā kopsavilkot visu dzirdēto, es domāju, ka svarīgi ir laikam nepieņemt to esošo, to pastāvošo par tādu, kādam tam ir tā kā jābūt. Nu, par tādu, tas attiecās gan par to, kas ir tā skolu reforma. Jā? Mēs dzirdējām tikko stāstu par medicīnas muzeju. Kur arī mums ir tā kā kritiski jāpaskatās uz to iedibināto it kā kaut kādu status quo, bet nu, un tā kritiski jāpavērtē, vai tiešām tam, kā tas ir, tam ir tā jābūt. Vai, piemēram, Renāte stāsts par būbedri. Jā, mums ir tā būbedra, viņa tur ir ilgus gadus, bet tam tā nav jābūt. Un tas ir ko mums, kur mums nu, ir jābūt tā kā atvērtākiem un ar drosmi jāiet un jāmaina tās lietas. Arī atbilstoši tam, kādā laikmetā mēs dzīvojam. Šis koncepts man patīk. Nu, tas sasaucās ar veco, labo zināmo latviešiem tēzēs, kokiem mežu ieraudzīt. Ja? Nu, tad, ja te pieminētu šis te būbedras gadījums, ka tu redzi nevis būbedra, bet vietu, kur augt. Ja? Nu, un tā, jā, kā, tas jā. Ir tāda nu, sintēze. Gunda, kas jums tāds šķiet būtiskākais, ar ko gribētos dalīties arī tad, kad konference būs beigusies? Un tomēr nu, būs jāatgriež tajā savā dzīves telpā ar draugiem, un tagad tu pārunā, tomēr kā tā diena vai pat nedēļa vēlāk, un tu saki, hei, bet tā bija labi. Nē, nu, man šķiet, ja mēs atgriežamies pie varbūt vidas dizaina, kas bija tā tēma Jā. Arī īpaši otrajā konferences daļā, tad man tā viena lieta ir, cik būtiski ir pievērst uzmanību cilvēku vajadzībām, reālām vajadzībām, cilvēku pašu radītām praksēm un kustībām un kaut kā reaģēt uz to, nevis radīt abstraktas, teiksim, vides vai telpas, nu īsti nepadomājot par to, kas un kā tās lietos. Protams, ka mans jājamzirdziņš un ārkārtīgi mīļa tēma ir tā, kam pieskārās Kaspars, kā dzīvot un kā sadzīvot un dot telpu arī tām būtnēm, kas nav cilvēki, ieskaitot vēju, mātu un jūras meitas. Tas ir ārkārtīgi būtiski, tāpēc, ka mēs no viņām esam atkarīgi, mēs tikai to, par to nedomājam ikdienā, esam piemirsuši. Mani ļoti iedvesmoja tas mazais piemērs, kur bija radīta telpa tālbraucēju šoferiem, un tieši ar to es, kur nomazgāties un atpūsties. Un, man liekas, jo vairāk mums būs vietrade un dizains, kurš reaģē uz šīm vajadzībām, jo daudz vairāk cilvēku jutīsies iekļaut un vajadzīgi arī tas pats policists, ja viņš tās zemenes var paēst. Man tas liekas tik forši, ka viņš nav tikai sodītājs, bet viņš ir arī pēkšņi, viņš kaut viņš kādā soda, veidā reaģē. Viņš ar zemenēm. Jā, ne, bet viņš sadarbojas ar pilsētu, viņš tā kā kļūst par tās daļu un novērtē arī pēkšņi to dobi, kas tur ir. Un tas ir un jā, viņš ēd ogu, par ko viņš kādam citam rakstītu kvīti, un pēkšņi arī tās sodīšanas, tas koncepts mainās caur tādu varbūt pieredzi. Vai, tā kā, man liekas, tie ir tādas
Nu, bieži vien mēs runājam tādās ļoti lielās fundamentālās līnijās, un kā Dina teica par kaut kādiem tādiem status quo, bet tā mūsu ikdienas dzīve un darbība un darbošanās nepārtraukti šos te status quo stāvokļus patiesībā apšauba. Vai attīsta, vai maina, un tam būtu vajadzīgs pievērst uzmanību. Mm-hmm. Tā drosme apšaubīt, man liekas, arī ir ļoti, ļoti svarīga. Nu, tā, man liekas, atkal ir pilnīgi tāda jauna tendencija. Man ir dažas lietas, ko es no savas puses vēl gribētu tā kā piefiksēt, bet to atstāsim pašās beigās, jo nes tas svarīgākais. Renāte, kā ar jums, ko ņemam līdzi no šīs dienas? Piekrītu savām sarunbiedrinēm, bet man liekas vēl, liekot pa virsu vēl tam, kas tika teikts, tad, man liekas, ir tās sadarbības un attiecības, un domājot ne tikai attiecības starp pilsētu un cilvēkiem un dabu, cilvēkiem un kukaiņiem, bet vispār attiecības arī starp telpu, kas tajā telpā var atrasties, un tad mainīt šo status quo, bet kaut kā būvēt jaunas attiecības starp lietām un saskatīt viņas tur, kur viņi it kā viņas nav bijis, ņemt vairāk, ko saka cilvēki, kā viņi grib, lai, nezinu, izmanto gaisa tiltu vai konkrēto būvbedri, ko cilvēkiem vajag, nu tā kā, jā, veidot šīs saiknes, lai mēs neesam visi pavisam neatkarīgi. Un tas, man liekas, arī šādu projektu dažādu īstenošanā, ka ieklausīties pēc iespējas plašākās, dažādākās balsīs. Nu, tā kā, man liekas, tā starpdisciplinaritāte ārkārtīgi izšķiroši arī. Jā, no malas, starp citu, man tā, ko es, piemēram, nolasīju vai paņemt līdz, bija, godīgi sakot, šis koncepts par atvērtību. Un tas, man liekas, parādās arvien vairāk. Un tas kaut kā ļoti skaisti pat disonē ar nu, jau pieminēto mūsu latvisko ierasto, nu, tā teikt, mana dobe, žodziņš, ja, kur tas parādījās. Bet man liekas, ka šajā brīdī mēs tiešām esam, nu, runājam nevien par tādu, kā lai saka, tādu ārtelpas atvērtību, kas ir ne tikai šajos dārzos un parkos, bet arī tādā zināšanu pārneses konceptā. Un tur jāsaka, mēs ar, man liekas, pēdējās 10 gadus ilgstoši esam dzīvojuši, nu, tādā, nu, informācijas pasargāšanas, aizsargāšanas un visa kā cita tādā dzīves telpā. Un mēs pēkšņi esam sākuši novērtēt to, ka... Nu, to nav faktiski iespējams nosargāt, un lielāks labums ir tajā spējā dalīties, kas parādījās arī, piemēram, mūsu stāstā no Lietuvas, vai ne, kur, ja kāds skolotājs tātad ir šis nu, lieliska mācība materiāla vai stundas autors, tad to ir vērts replicēt, nevajag izgudrot divriteri no jauna, un tas, man liekas, ir ļoti labs koncepts, kas man, piemēram, nu, trāpīja un aizskāra. Ko jūs sakat par šo atvērtības ienākšanu visdažādākajās veidās, jo tad, kad mēs runājam par vietredu, un es to šī fórum pieteikumā teica, tā nav tikai fiziskā telpa, tā ir, nu, vietrada jau sākās kaut kur galvā, vai ne? Kas jums sakāms par to atvērtības? Ja, es varbūt varētu atvērtību dizainā. Es varbūt varētu reflektēt par to savu tēmu, par tādu izglītības iznešanu ārpus tām auditorijām un tām klasēm, kur mēs sēžam to ekrānu priekšā, un mēs nekad neesam paņēmuši rokā zāģi vai skrūgriezni, un mēs tā kā nezinām, nu, kā tad Ko es ar to materiālu varu izdarīt, es viņu varu uzmodelēt kaut kādā tur datorprogrammā, bet ko nozīmē, kad man tas materiāls ir dzīvē, cik viņš ir liels, kā es viņu varu nozāģēt, kā es viņu varu saskrūvēt, salikt izrādās, kopā, un viņam ir skābārgas, un varbūt, ka tas mans izdomātais soliņš nemaz nav vērts, un viņu uz viņu nevar sēdēt īstenībā. Vai, nu, tādas tā kā, tās mazās lietas, kuras izējot ārā no tās lekciju telpas, no tās klases, un izmēģinot dzīvē kopā ar biedriem, ar mentoriem, ar lietotāju vēl kopā, tu vari mācīties no tā. Un citiem vārdiem mēs runājam par prototipēšanas fāzi, ja, ka tu prototipē, testē, labo. Nu, tur visas kā... fāzes saslēdzās kopā nu, un noslēdzās ar to, ka jā, ka ir tas lietotājs, kas atnāk, apsēžās un nē, bet šis man nedara. Jā, bet tas tāp citu man ienāca prātā tajā pieminētajā piemēram par to tālbraucēju, par to tur būdiņu. Ja. Man bija tikai viens jautājums, kontroli jautājums. Nu, kā... nu, mēs pašiem tālbraucējiem mēs tā pajautājām, tas ir viņu, tā, vai tur ir viņi atbildējuši, vai mums tā likās, ka viņiem patīk tu tur sēdēt. Ja? Nu, es... Tas ir ļoti svarīgi. Ja, jo ļoti man vienmēr tā gala lietotāja, nu, kā lai saka, iesaiste, man likās vienmēr ārkārtīgi būtiski. Un man šķiet, ka tā izglītības tā lieta, kas arī parādījās mūsu konferences pirmajā sesijā krietni vien vairāk, arī man visu laiku paģēra uzdot šo jautājumu, vai mēs pajautājam pašiem skolēniem, vai mēs jautājam bērniem, vai mēs jautājam tam gala lietotājiem, vai mēs jautājam viņu vecākiem. Ja? Mēs, protams, paši sev varam pajautāt no ekspertu uztaisīt darba grupu un tādas lietas, un mums tā kā šķiet, ka mēs zinām, ko vajag un kā vajag pasaulē dzīvot labāk. Bet, manuprāt, nevajag kautrēties no tā, ka tu vari iesaistīties atvainojos bērnu dārza bērnus jautājumu risināšanā, kas skar viņu pārēju no bērnu dārza uz pirmo
klasi, no pirmās uz otro. Un tad varbūt tiešām mums nāktos secināt, nu kā tas Viļņas piemērs, piemēram, pierāda, ja, ka mums ir daudz lietas iespējams dizainēt vai to pakalpojumu piegādāt savādāk. Man tā šķiet nu, ārkārtīgi nu, būtiski tāda atziņa, ko es vienkārši ņemtu līdzi. Bet es jūs norādu no trases par to atvērtības kultivēšanu. Nu, man liekas, arī tā atvērtība, tas, ko jau Dina pieminēja, tā drosme, tā kā atvērtība kļūdīties un pieņemt, nu, ka tu vari nezināt, kā ir vislabāk, tikai tāpēc, ka tu esi dizainers, arhitekts vai pilsētu plānotājs vai pilsētas vadītājs, nu, ka tu esi atvērts, tad ieklausīties arī tajos bērnos, nu, ka tu nepieņem, ka tavs viedoklis ir tajā hierarhijā visaugstāk, tāpēc, ka tev ir kaut kāda veida pieredze. Un, tā kā būt tiešām atvērtam un nonākt tādā horizontālākā stāvoklī, arī ar citiem, un tad arī šā atvērtība kļūdīties, atzīt, ka mēs kļūdāmies, un tad radīt vairāk tādu atmosfēru, ka mēs, kas man ļoti mīļa, mēs eksperimentējam, mēs pamēģinām, mēs mācamies, mēs mainām, un tā kā mēs visu laiku esam tādā dinamikā, kas, man liekas, arī ir ļoti, ļoti svarīgi, un kas ir ļoti grūti, protams, un mums visu laiku gribas kaut kā pielēmt, ka tas ir tas vislabākais, un mēs zinām, un šitā būs, bet ka tā ir tāda visu laiku ejoša. Bet jābūt milzīgi gudram ekspertam, lai atļautos pateikt, ka nu, atrast to sevī to stāvokli, ka es neko nezinu, ja, ka vispār nu, man nav viedokļi par šo, vai ne, Gunda, kā ir. Droši vien, nu, tas jau arī iezīmējās Kaspara brīnišķīgajā tēlojumā par tiem safrizētajiem kungiem zelta rāmjos, kuriem vajag to pieminekli un to rāmi, un lai viņi atcerās. Līdz Renātas stāstam, es gribu, lai kopiena neatcerās manu vārdu pēc diviem gadiem un pati to procesu virs tālāk. Un, man liekas, tur ir tā atšķirība. Mēs arī domājot par vidas dizainu, būvējam pieminekļus vai kaut ko, ka mums šķiet būtu jāstāv 200 gadus, bet dieva dēļ tie lietotāji jau sen būs mainījušies 15 reizes un viņiem būs pilnīgi citi ieradumi un vajadzības. Tad arī būt atvērtākiem, teiksim, temporālām pārējošām, gaistošām praksēm, dizainam, prototipiem tieši tāpat arī, man liekas, ka tam visam būtu jāatrod vieta un arī tā skaitā izglītībā nu, nav un nevar būt viens standarts. Un varbūt mums arī pat valodā vajadzētu sākt tās kopienas vai grupas saukt nevis par gala lietotājiem, bet līdzradītājiem. Nu, kāpēc bērni nevarētu būt izglītības procesa? Viņi ir, tikai mēs to negribam atzīt, līdzradītāji. Nē, bet mums liekas, ka viņi nesniegs nu, viņi mums tikai tādas atbildes, kādas mēs gribam. Jā, bet tikai mums tas ir tad jābūt tik drosmīgiem un arī elastīgiem, ka mēs to pieņemam un pat tiešām viņos ieklausamies, nevis tēlojam, nu, ka mēs ieklausamies, jo tas jau atkal ir ļoti daudz pētīts visas šīs te kāpnes vai hierarhiskās kāpnes, kā mēs tiešām cilvēku no tāda objekta vai vienkārši, jā, tiešām lietotāji pārvēršam vai kā mēs paši samazinām savu ego lomu un kļūstam visi kopā par līdzradītājiem. Un man liekas, pasaule šobrīd piedzīvo šo pārmaiņu, un tas ir ļoti interesants process. Es tieši gribēju jautāt par, nu, jūsprāt, cik lielā mērā tā pasaule ir kļuvusi, tika lietots vārds fluīda. Ja? Jo tas piemineklis tās drīzāk ir tiešām sabalsojis ar laikmetu, kurā tas vienkārši piestāvēja. Ja? Tā mēs to darījām, un tagad ir pagājuši 100 gadu vai vairāk, mēs dzīvojam pilnīgi citā pasaulē, un tieši tāpat mēs uz vienu un to pašu vietu pēkšņi skatāmies savādāk. Nu, te pieminētais tas Ņujorkas stāsts, kaut vai, ja? Vai tas pats Rīgas pils, nu, tas nebūtu bijis iespējams satvenojis pirms Rīgā, nu, pirms 10 gadiem, nu, pasdies, ja, nu, droši vien, ka nē. Tagad man šķiet, ka laikmeta gars ir mainījies. Ko vēl jūs, nu, ierakstot tādā laikmeta gara formulā, ko jūs vēl pierakstītu turklāt? Arī no tās šīs dienas kaut ko paņemot līdzi, nu, tas ir vienīgais jautājums, kas man interesē, jo mums ir jāsniedz, nu, kā lai saka, tāds kopsavilkums cilvēkiem, kur var būt. Es ceru, ka noskatījās visu dienu, bet iespējams, ka nu, pēkrāni jau tu to dari diezgan sporādiski, ja drīkst lietot šo vārdu. Mm. Jā, laiku pa laikam tu pieslēdzies, bet kas būtu tas, ko jūs vēl pierakstītu bez atvērtības, bez mainīguma, bez... Kā jūs teicāt, nevis gala lietotājs, bet crowd designing, vai ne? Tas ir tas normālais koncepts. Kop dizainēšana. Nu, man liekas, tas, ko kam Gundega pieskārās, ir par šīm dažādām kopienām. Tad gribētos ticēt arī, ka tas laikmeta kaut kādā atslēgvārds vai mērķis varētu būt tāda plaša cieņa starp dažādām kopienām, starp cilvēkiem, dažādām rasēm, dažādiem dzimumiem un kaut kāda tiešām tādā
apzināšanās, ka mēs esam visi kopā un atkal nav šīs hierarhijas, bet tas būtu tāda utopiska vēlme, ka šis varētu būt šī, nu, man liekas, ka šis laiks, ko mēs redzam pat arī vairāk tā kā rietumu pasaulē, nu, ka mēs ejam uz to, ka mēs novērtējam visus un mēs izrādām šo cieņu un iesaistam visus. Un tā kā, tas būtu mans pirmais tāds. Jā, es varu papildināt, un, bet tā problēma varbūt dažreiz ir tā, ka mēs jau nezinām, kas tie visi ir. Jo mums ir tas savs burbulis un pat dizaineriem vai tiem, kas tā kā vairāk pēta tos cilvēkus vai vairāk interesējās par to lietotāju. Varbūt ļoti liela pārsteigumi uzzināt, ka ir tādi cilvēki un vajadzības viņiem. Pilnīgi nejauši stāsts bija no vienas no vasaras skolām, kurā mēs veidojām tādu kā pilsētiņu bērniem un dažādus objektus, ar kuriem tur var, kurus var pārnēsāt, pārvietot, tur viņiem var spēlēties, būvēt, visu kaut ko. Un pēc vasaras skolas mums uzrakstīja viena māma, viņa teica milzīgs, milzīgs paldies. Nu, ka jums bija tur tāds viens objekts, tāds tā kā puscilindrs, kurā varēja tur šūpoties, iekāp, viņi tur visādi varēja viļāt un tā. Viņi teica, nu, tā kā man ir bērniši ar īpašām vajadzībām, un tas objekts bija, tas bija vienīgais veids, kā viņš bez citu palīdzības var pašūpoties. Nu, tik tāda, tā kā, nu, tur asars acīs uzreiz. Tā ir tad providences piespēlēta, man liekas, labvēlība attiecībā uz dizainu, ja? Es nezinu, ko jūs var rakstīt. Kaut gan redzam, otrs puses, it kā liekas, ko gan jauni mēs varam pateikt par laikmetu, kurā visi skaidrs globāli, kultūra dažādība. Ja mēs tiešām vērtējam tad unikalitāti un atšķirīgo. Un tāpat laikā, nu, vienalga tas ir jāakcentē, jo, nu, es saku, šīs dienas uzstāšanās visu laiku mūs mudina atgriezties pie tā, ka mūsu priekšteti, ar kuriem mēs dzīvojam vakar, šodienai nedara. Un vēl mazāk šodien nedarēs rīt. Bet tā ir tā, reizē tas ir ļoti iedvesmojoši un reizē tas vienkārši ir arī ārkārtīgi sarežģīti apzināties to, cik tā dzīve patiesībā ir komplicēta un sarežģīta tā ziņā, ka, kā tu teici, mēs nezinām, kas, ar ko es rīt sastapšos, ja es esmu atvērts savā profesijā, tad kā man, tad ir cilvēkiem jābūt ļoti stipriem. Gan tiešām fiziski, mentāli, profesionāli un cilvēciski, lai šo varētu savā darbībā tiešām īstenot. Ja? Nevis tikai runāt par to skaisti, bet pat tiešām atkāpties no tā sava eksperta ego, ka mans viedoklis ir vienīgais pareizais un tiešām ieklausīties. Tas galīgi nav viegli. Es nezinu, vai es kādreiz dzīvē tur nonākšu. Bet un tas dara to visu diezgan sarežģītu, tā kā es novēlu visiem mums mēģināt kaut par centimetru pietuvoties, pat tiešām, ja mēs runājam par atvērtību, tad atvērtībai, kas, nu, nezaudējot arī, tomēr, nu, mēs nevaram visu kļūt par ekspertiem visās jomās, ja nezaudējot arī to, tomēr to savu fokusu, pārliecību, vērtības un kaut kādu, jā, es tomēr esmu eksperts labā nozīmē, bet jā, atgriežoties pie nākotnes, man tiešām šķiet, ka mēs esam katastrofas priekšvakarā vai jau esam patiesībā iegājuši tajā, kas attiec uz klimatu. Es nezinu, cik mums daudz laika šeit ir kā civilizācijai tādai, kādā mēs te esam. Ir tāda teorija, ka pasaules gals ir sen noticis, mēs tikai nepamanījām. Jā, mēs esam jau pārkāpuši šīs te planetārās robežas, tā saucamās, kurās vairumam sugu ir komfortabli dzīves apstākļi. Liela daļa no tām ir sen pārkāptas un mirgo sarkanā spuldzīte. Tad tiešām jautājums ir, kā mēs katrs savā jomā darbojoties varam joprojām ne tikai savu, bet arī līdz cilvēku un līdz būtņu dzīvi padarīt daudz maz ciešamu tajā situācijā. Es vakar atlidoju no Ņujorkas, kur bija 40 grādi pēdējās nedēļas faktiski, kur viss kūst un cilvēki mazās čupiņās stāv zem kokiem. Arī veltījums Latvijas mežiem. Mēs ceļas labais arhitektu teiciens, pilsētas jābūvē laukos. Nu, tā ir New Yorka. Jā. Tā kā tas ir, tas man šobrīd ir ļoti tāda tēma, par ko nu, jau kādu laiku faktiski, kā mēs caur visām praksēm vai jomām, kurās mēs darbojamies, varam Labi. Runāt un risināt šo. Jā, klimats.
mūžīgs temats. Vispār tad mums tas laikskaitītājs nav vajadzīgs. To mēs droši vien tad varētu uzreiz atcelt. Es tomēr gribēju tās nenosakāmās, nu nevis ļoti tālās nākotnes, bet tiešas rītdienas kontekstā pajautāt, kā jūs skatījumā tajā ierakstās itin bieži šajā laikā pieminētām tāda mūža izglītības komponente. Galgalā šis fórums arī bija veltīts izglītībai, un es laiku pa laikam domāju, vārdos tas ir ārkārtīgi forši, bet cik lielā mērā tas ir tiešām nu, reāli kā pieejams fenomens. Vai kļūs par reāli pieejamu fenomenu, jo man nezin, kāpēc tomēr šķiet, ka nu, cilvēka ne tikai fizisko spēju robežas, nu, bet arī visas citas savā ziņā tomēr ir limitētas. Un tad, kad mēs ļoti daudziem cilvēkiem tā kā mudinām vai sakām priekšā, ka nu, tev būs mūža mācīties, jo savādāk tu vienkārši rīt izkritīs no orbītas, ja? Ir ārkārtīgi jauka kā tēze, un šeit sēžot tas arī liekas, nu kā, nu, protams, ka ar to ir jānodarbojas. Tajā pat laikā nu, būsim reāli pastīsimies uz gala lietotāju, atkal ar dizainu prizmu. Ja? Vai mēs esam spējuši radīt arī to dzīves telpu, kurā šis koncepts vispār var iedzīvoties? Ja? Vai tā vieta jau ir radīta, kurā tā mūža izglītība var notikt? Kāds ir jūsu redzējums? Es zinu, ka es te saliku kaut kā kopā varbūt vārdus uz ziloņiem, bet es tiešām par to domāju. Es esmu pusmūžā. Es būšu mūža izglītības klients, droši vien. Es esmu pusmūžā un es tikko beidzu skolu, tā kā tas ir iespējams. Bet man liekas runāt par mūsu sabiedrību. Un sajūta ir fantastiska, jo tu pilnīgi pieeji tam savādāk nekā 20 gadu vecumā. Bet, man liekas, par mūsu sabiedrību runājot, ir jāmainās sabiedrības apziņai, un ka tas ir labi, ka cilvēks mācās, ka tas nav, ka tu neesi zaudētājs, ja? Vai ka tu neesi, tev nav jāpārkvalificējis, tāpēc, ka tu nederi kaut kam. Tas ir ne tikai labi, bet tā ir faktiski nākotnes ikdiena, ka mēs nepārtraukti mācamies, tā kā es teiktu, ka ir jāmaina vienkārši tā izpratne par to, kas ir mūža izglītība. Nē, nu, protams, atbildot uz tevis pieminēto tēzi, gribētos ar tevi nu, tikties vēl pēc 20 gadiem, piemēram, vai 25, kad tu atkal būsi beigusi skolu, un tad atkal paturpināt šo pašu jautājumu, lai mēģinātu saprast, vai tu joprojām domā tāpat. Es vienkārši visu laiku mēģinu tu, nu, tā kā projicēt vai transportēt to savu nākamo dzīvi, tad jā, mūža izglītības etapā, un es neesmu īsti pārliecināts vai godīgi atbildot. Es tiešām neskatīšu caur tam sietam, nu, kur visu laiku biedē. Bet ja godīgi, ja godīgi, tad man liekas, ka cilvēkam patīk, viņam ir tā kā stabili zināms, ja, kas būs rīt, parīt, aizparīt. Ja. Kāpēc man kaut kur skriet, kaut ko mācīties, nezinām. Man gribās tā kā zināt, lai man tur viss ir tā kā salikts, tās kāpnītes ir skaidrs, vai nu, ka viss tur tā, viss stabili un skaidri. Bet šis laikmets vienkārši tāds nav. Un tad, ja kādreiz bija tāds slikts tā kā apzīmējums, nu, ja tu tur kaut kāds universālais karējs, tur pa drusciņai no kaut kā zini, nedari, un tu jau nekam nederi, tad tagad, man liekas, ir pilnīgi pretējies, ka tie, kas spēj norientēties tajā lielajā laukā un saprot no viss kaut kā, ka tie tā kā ir daudz adaptīvāki šim laikmetam. Nu, piemērotāki, ja tie elasticitāte. Viņi spēja, jā, kaut kā tā kā adaptēties, viņi jūtās daudz komfortablāk. Tur, nezinu, pienāk ziņa tas un tas globālāk. Viņš uzreiz tā kā spēja ielikt un izpeldēt. Vai? Jā, ne? Man liekas, ka ar izglītību arī vairs nav jāsaprot nu, tādu ļoti tradicionālu izglītību, ka tad tu iegūsti uzreiz grādu. Man liekas, ka tā ir pašizglītošanās, iešanas dažādiem kursiem, nezinu, seniori var iet zīmēt un arī mācīties programmēt, viņi var iet uz lekcijām. Nu, tas ir tā kā kaut kādā ziņā visu laiku kustināt to savu prātu. Un man liekas, kustinot viņu vienā vai citā virzienā, tu vienkārši visu laiku kļūsti nu, tāds... Tad teikt, mēs jau minējām atvērts vai gatavs, bet nu, tu, kā, tu neiemiec kaut kādā ziņā apātijā. Un, nehibernējies. Ja jā, nu, man liekas, piemēram, svarīgi arī piemēram, tajā Rīgas vasaras programmā, kas tika arī pieminēta, nu, kad tie ir kaut kādi maziņi radoši risinājumi vai programma, kas tur izbalansē izglītojošo ar izklaidējušo, jo tie cilvēki sastopās ik pa laikam ar kaut kādām tādām netradicionālām mazām lietām, nu, tad varbūt, ka viņiem... pārfokusējās, ne, bet es nezinu, kā tā viņa domāšana, ka viņi būs gatavi uz mazākām, radošākām, drosmīgākām izpausmēm citās savās dzīves situācijās. Un es arī ar prieku redzu, nu, ka tā kā masām cilvēku iet klausīties par
Daugavas atspoguļojumu Latvijas mākslas vēsturē, tāpēc ka viņi vienkārši vēlās visu kaut ko uzzināt, nesmā ir tā interese, tā kā tikties ar cilvēkiem, klausīties cilvēkos, kuri zina un kaut ko jaunu mācīties, un tam nav obligāti jābūt tas iegūš jaunu profesiju vai vēl kaut ko, tas ir vienkārši tā kā interesēties par dzīvi, interesēties par dažādām nodarbēm. Un vēl viena pēdējā lieta, kas man pašai liekas ļoti interesanti, ir ka Gunda teica, ka ir pusmūžāgu, mēs laikam nepiekrīt, bet ka ir tā iespēja izdzīvot daudz dažādas dzīves vienas dzīves laikā. Tu vari būt kurators līdz 40 gadu vecumam, tad tu vari būt programmētājs nākamos 20 gadus un pēdējos 20 tu vari vēl kaut ko citu darīt. Un man liekas tiešām uz to skatīties kā tāda spēles laukuma, kā tu to dzīvi izspēlē. Un vairs nav tas, ka tu, kā man vecvecāki sāk strādāt, vēlmēr stikla šķiedrā un tā nostrādāja līdz pēdējai dienai, pieņemot, ka tas ir viss, kas tā kā ir iespējams. Un, liekas... jo, tur es tev piekrītu, jo cilvēka potenciāls ir daudz, daudz lielāks nekā no mums prasa sistēma, vai vienalga, kā mēs to sauksim. Un daļa no tā noguļa, vai mēs nekad to pat neuzrušinam sevī, jo mēs nezinām, mums nav vajadzība. Un, man liekas, meklēt to potenciālu nepārtraukt un pašam sevi pārsteigt, ko vēl es varu, ir ļoti svarīgi. Bet nevēl, es redzu uzdevu to jautājumu par tām vasaras skolām, tur, kas vēl nebija. Es taujāju, cik daudz tur ir tie vietā, jo šī patiesībā bija lieliski iespēja mūža izglītībai, kas ir atbraukusi, ne tev kaut kur bija jāiet, ja? Bet burtiski atbrauc tavā sētā. Un tad, kad tu saki, ka nu studenti, ja? Ne, skaidrs, viņa... konkrēti tā mērķa auditorija, vai tas, jā, tas dalībnieks bija studenti, bet es piekrītu, ka tur ir, tur varētu būt, nu, patiesībā mēs jau novērojam to interesi, nāk cilvēki garā, viņi prasa, kas tur notiek. Ā, viņi tikai tā izzondēs piego, ja? Tā kā, jā, viņiem tā interesi ir, viņi ierauga kaut kāds risinājums, un šitā var, nu kā, Valmiera ir tomēr salīdzinuši tāda, es negribu teikt, nu, mazliet tāda konservatīva pilsēta tomēr. Tur tā... Tiešām tā nevajag teikt. Nu, tomēr tā ir. Un, bet ar to, ar to procesu, ko, piemēram, ko tev mēs iesākām, nu, daudz tā kā pamanīja, ka ir iespēja tā kā daudz brīvāk attiekties pret, arī pret to savu pilsētu, pret pilsētu vīdi, kad nav obligāti tajā parkā, kurš tur tāds ir jau desmitiem gadu, nav obligāti, ka tur tā jābūt. Nu, tur var arī būt mazliet savādāk vai pēkšņi ieraugu kādu, nezinu, koka materiālu izmantošanas tur potenciālu vai nu kaut ko tādu. Mm. Nu, tā kā tur tas viss... Jā, un tas man šķiet arī tāds apdomāšanas vērts koncepts, man liekas, uz ko mēs lēnām arī ejam. Kas ir savā ziņā tāda atbilde uz tādiem sociāli būtiskiem jautājumiem, kas parādās arī tajā politiskajā dienas kārtībā, ka cilvēki nav aktīvi, ka viņi nepiedalās, nu, ka viņus baigi maz grūti iesaistīt kaut kādā veidā. Nē, tā ir realitāte. Statistiski nomērot, es nezinu, jā. Es nerunāju par vēlēšanām, es runāju par ikdienu, nu, kā tu iesaisties savas vietradas veidošanā, ja, tādā komunas līmenī. Man šķiet, ka šis ir tas engagement laikmets, un tas varbūt sāks tiešām ar to kādā veidā, nu, tie skolēni beidzot tiek ārā no tās klases, nu, reālajā dzīvē, es atvainojos uz pilsētas domi vai uz veikalu un mācās tur. Ja? Un man šķiet, ka tas ir tas mijiedarbības vai tas, nu, līdziesaistas tas fenomens, kuram visticamāk arī ir tāda liela iespēja augt un turpināties, un tas ir vienīgais veids, kā mēs varam atbildēt ar uz tiem sociāli grūtiem jautājumiem. Ja? Nu, kādā veidā iesaistīt tos cilvēkus no 5 līdz, es atvainojos, 89 gadiem un tālāk, ja? Jo dzīvojam jau mēs arvien ilgāk. Man šķiet, ja mēs atrodam šos veidus ar tiešām atkal laba dizaina palīdzību, komunikācijā, iesaistas dizaina, nu, mums ir daudz dažādas lietas. Ja? Tas arī atbildēt uz šiem jautājumiem. Nu, tāda ir, tā New York's urbāno dārzu kustība ir viens no tādiem, viena no platformām, kur tiešām šī iesaista notiek fantastiskā līmenī. Jā. Bērnu, jauniešu, jauniebraucēju, ieslodzīto, jā, ar to kopējo audzēšanas, to konstruktīvā akta kaut kāda. Ja, bet mēs vēl neesam tikuši, man liekas, Latvijā, es nezinu, nu, man ir vienkārši pieredze no dažām pašvaldībām, neesam tikuši pār tam, ka, nu kā tad es, ne, nu, cik pašvaldība tur izdara, ja? Nu vai jebkurš cits, jā. Bet tas ir, kā jūs sakat, radīt vidi. Mūsu uzdevums ir radīt vidi, lai tas notiktu dabiski un lai gribētos to darīt. Lai tas nebūtu stīvi, lai tas nebūtu piespiedu kārtā. Un lai tu pats pēc tam būtu pārsteigts par to, ko tas izdarīs. Labi, kolēģis, es gribētu teikt tā, laiks fināla remarkā. Nu, saliekot punktus uz i, ja ir kas sakāms, tad daram to tagad. Nu, vai kā baznīcā, ja ne tagad, tad lai viņi precās un dzīvo laimīgi mūžam. Ir vēl kas piebilstams?
Nē. Es jums teikšu lielu paldies par dalību mums šajā te, nu, noslēguma tādā sarunā. Tātad Gunda Glaiviņa, Dina Suhanova un Renāte Lagzdiņa bija mūsu ekspertu panelī šajā dienā. Bet mums vēl vien tāda maza lieta jāizdara. Tāpēc, Zinta, man pievienojas, es celšos tev līdzi. Ja tomēr tas ir tāds baigi svarīgs darbs. Loterijā tur aiziet tagad televīzijā tie džingli, tāds nu, stress. Ko mēs darīsim tagad? Jā, labi. Jā. Tātad šeit ir 200 lapiņas ar cilvēkiem, kuri reģistrējās konferencē iedvesmas dienu 2022 ar iespēju iegūt drukātā formātā mācību materiālu. Es vai tu? Kurš vilks? Vai grūti uzņemties atbildību. Jo, lai ko es izvilktu, ja? Cik tu teici, 200? 200. 199 cilvēki, tas ir muļķis. Labi, es velku vienu, ja? Jā. Un parādīsim visiem, lai zinu, ka ir godīgi. Jā, ir viena. Tātad mums ir uzvarētājs. Jā. Liepājas valsts pirmā ģimnāzija. Vārds sākas ar V. Nedrīkst, datu aizsardzības regula. Uzvārds ar T. Nu, sakam, mums jau te nav personas ja, kodu. Bet beidzas ar A. Vienete Thompson. Vienete Thompson. Es domāju, ka maz aplausu cilvēkam, kurš saņems vai ne, šo pašu. Un... Jā, mēs sazināsimies, visi kontakti ir. Tā kā paldies liels, ka piedalījāties šajā tajā mūsu nelielajā izlozē, bet tā kā, jā, tie, kas reģistrējās, tie saņems regulāri no mums jaunums par šo dizains un tehnoloģijas projektu, tā kā paldies. Paldies diskusijas dalībniecēm, paldies Haraldi par šodien. Visiem runātājiem, paldies, mūsu jā, komandai. Tieši tā, šodienas visiem dalībniekiem, paldies iepriekšējā gada dalībniekiem, paldies Latvijas Nacionālās bibliotēkas komandai, paldies jums liels. Paldies Accenture Baltics, paldies Izglītības zinātnes ministrijai. Es te bišķiņi pašpikošu, mums ļoti daudz šo te atbalstītāju šoreiz, par ko mēs tiešām ļoti priecājamies. Paldies Vefresh, paldies mūsu Lietuvas no Viļņas dalībniecei Unai no Edu Viļņas. Paldies Reikmanim un partnerim, paldies Workland un paldies Max centram NOAS. Tā kā tiešām liels paldies jums. Es gribētu teikt uz tikšanos nākamgad un vēl citos mūsu IT izglītības fonda projektos un pasākumu. Mums ir vēl daudz ieceres spēku un iedvesmums tos īstenot, un paldies, ka esat kopā ar mums. Jā, mūžu mācies, esi drosmīgs atvērtībai. Paldies uz tikšanos.